Re, viss ēters ir te! Tas nav tikai viens bērndārs, un tā nav tikai Rīga vai lielās pilsētas. Dusmu izvirdumi, bērnu raustīšanu un kliekšanu uz viņiem notiek daudzās pirmskolas izglītības iestādēs visā valstī. Un to nāks secināt pēc plašu sabiedrības viļņošanos, izraisījušā raidījuma aizliegtais paņēmiens divām sērijām par bērnu ikdienu dārziņā. Visus pagājušo nedēļu un arī šodien kolēģi saņēma daudz vecāku pieredzi stāstus par viņu atvešu piedzīvoto bērnu dārzos. Un tos apkopoja kolēģi Anda Boša. Manam bērnam iesita. Bērnu dārza vadība to neņēma vērā. Audzinātāja vairākas reizes rāvusi bērnu. Aukli, protams, visu noliedz. Visu nedēļu saņēmām milzum daudz šādu un līdzīgu komentāru. Lūk, kādas mammas stāsts no Kurzemes. Tajā vakarā viņš gulēja. Pirms aizmigšanas viņš, tā kā garām ejot, sāka tekt, viņam auklīt ir iesitus pa kāju. Šis jautājums tā kā papildus netika cilāts. Nu tā, lai viņu neuztrauktu, cik viņš pateica, tik pateica. Es tikai pajautāju, kāpēc, un viņš teica, ka tāpēc, ka piečurāja gultu. Bija vēl viena epizode. Viņam tā kā normalizējās tā čurāšana, viņš sāka naktīs mājās celties, bērndārzā nečurāja, un pēkšņi vienu nedēļu viņš atkal sāka naktīs čurāt gultā, un es saku, kas ir, viņš no auklītes vārdu nosauc, kas ir iepriekš bijusi. Jo es pieprasīju rotāciju uz lielāku bērnu grupu, kas var pastāstīt, un tad to aukli tā, no tās grupas aizsūtīja prom. Tajā brīdī, kad tajā nedēļā, kad viņš atkal atsāk čurāt, tā aukli bija vadītāja ielikusi viņu uz nedēļu, jo nu, tā nomainītā auklīte bija saslimusi, un viņa ielika to varmāks auklīte atpakaļ grupā, un bērnam atsākās urinēšana. Bet te stāsts no Vidzemes puses. Sanita pati ir pedagoģe un nejauši bijusi klāt brīdī, kad sporta skolotāja iesitusi viņas dēlam. Es atvēru durvis vaļā, sporta skolotāja bija ar muguru pret mani, un bērni visi tupēja pie sporta soliņa. Bērni vajadzēja tupēt pie sporta soliņa, bet manis un vēl divi puikas gribēja palīst izlīdz cauri sporta soliņam. Un sporta skolotāja dusmās pieskrēja pie mana puika, iesita viņam pie muguras, pieskrēja pie otrā, iesita pa muguru un pie trešā. Mans puika iztaisnojās ātri, sāka berzēt muguru un sāka raudāt. Un es skarā balsītā, skolotāja, ko jūs darat? Viņa tā pagriezās, a ko man darīt, ja man neklausa? Es saku, bet nejausis, es saku, jūs zinat, cik man ir grūti no rītiem dabūt manu bērnu uz bērndārzu. Viņš negrib nākt uz dārziņu. Vēlāk oficiāli skolotāja gan norādījusi, ka tā bijusi tikai papliķēšana pa muguru, rosinošs sporta elements. Kāpēc tai skolotāja bija jāsit? Viņai bija jāpavirza, lai bērni izpildītu to uzdevumu, ko viņa lika pildīt. Ja vecāks domā, ka tā ir sišana un viņš šādi apvaino skolotāju, tad viņam šim vecākam bija jāved bērns uz ekspertīzi un tad arī, lai nosaka, cik lielā mērā tā bija tāda pavikstīšana, pavirzīšana vai sišana, jo tā vienkārši apvainot otru cilvēku, man liekas, arī nedrīkst. Māma Līga savukārt ar sūdzību par vardarbību pret viņas bērnu vērsās Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā, kas saņem to sūdzību izmeklējusi un audzinātāju atstādinājusi. Manam bērnam tika iesists, audzinātāja iesitā manam bērnam. Atnāca pēc manā bērna mana māmiņa, viņa ir pilnvarota persona manam bērnam, un audzinātāja tāda saka, es jūsu mazbērnam iesitu. Varat sūdzēt mani tiesā, jā, un tad es sazinājos ar mani skolotāju palīgs, jā, pateicu, ka tā situācija ir tāda, jā, ka audzinātāja aiz rokām bērnus velka, kājām, bļauj, ir vārdarbība, grūstīšana. Likuma izpratnē izglītības iestāžu arī bērnu dārzu vadītāji un darbinieki ir atbildīgi par to, lai bērns būtu drošībā un tiktu ievērotas visas viņa tiesības, atzīst advokāts Sandis Bērtaitis. Lai ierosinātu pārkāpuma lietu, bērna vecākiem sākotnēji jāvēršas ar iesniegumu Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā un jālūdz atzīt bērnu par cietušo. Viens no pirmajām lietām, kas būtu jādara, būtu jāpieprasa psihologu vai sociālā darbinieka atzinums par cietušo bērnu. Šis speciālists ir izvērtēts, vai bērnam ir psiholoģiskas traumas, pazīmes un vai nepieciešami kādi sociālās rehabilitācijas pasākumi, lai bērnam
atjaunotas to, kas to kaitējumu, kas ir nodarīts. Šis kaitējuma atlīdzinājums, ja mēs runājam tieši par nemantisko kaitējumu atlīdzinājumu, viņš var izpausties gan kā finansiāls atlīdzinājums, tad atbilstīgi apmēra finansiāls kompensācija. Ja aizskārums nav smags, tad kaitējuma atlīdzinājums var būt arī raksturveida vai publiska atvainošanās. Jurists norāda, ka speciālais likums par valsts iestāžu nodarīto zaudējumu atlīdzināšanu paredz sodu līdz 7000 eiro. Bet ja kaitējums personai atzīts par īpaši smagu, sots var sasniegt pat 10000 eiro. Anda Boša, Latvijas televīzija.